Teiksiet, kā es izskatos, foj, ir taču rīts, joptai. Es atvainojos. Tā, iesim laiks. Laiks gravāt mans. Katru reizi, kad es eju ārā ziemā no mājas, 6:00 no rīta, tad es domāju, kam man tas ir vajadzīgs. Bet nu... Katru reizi, kad ir garām savam trofeju kausam, trofejas kapim, un tu ir zelta medaļa, un tad tu saproti, kāpēc es to daru. Tā tā. And what do you know? The new kids on the block, Latvia, in the gold medal game, they came out of nowhere. Who are these dudes? Well, they're gold medalists now. Eiropas čempioni ir ceļā uz olimpiādu, un tas, par ko mēs stāstam, par to, kad, kā jāstrādā, lai šo rezultātu sasniegtu. Tā kā ir priekšā ļoti grūts un sarežģīts darbs. Ceru, ka iekšēji basketbola virtuvē mums būs nevis jācīnās, bet mēs varēsim strādāt komandā. Tā kā, ja tas izdosies un katrs paliks malā savas personīgās ambīcijas, tad es ticu, ka mums viss var sanākt. Ir mērķis olimpiskās spēles. Es gribu tur spēlēt, nu, es gribu tur būt un es gribu tur būt kopā savu komandu, nu, un tas arī tas mērķis. Kad toreiz iznāca tā filma, man kā trenerim, tas nosaukums līdz galvam nepatika. Tā kā pressure. Bet vēlāk kaut kur es lasīju kādu grāmatu. Ah, nē, Docs Rivers, NBA treneris, teica, pressure is the privilege. Es tiešām ticu, ka mēs rakstām pasaules vēstures grāmatu. Man ļoti patika tavs citāts par to, ka tev patīk, tā teikt, izručīt tos, kas jau ir varbūt padevušies. Kā ir ar šo četrinieku, ko tas izvilcis varbūt uz augšpēlu? Es viņus neesmu izvilcis, viņi paši ir gājuši. Tu nevien dzīvē nekur nevar izvilkt. Viņam pašam ir jāgrib virzīties, kādam izvilkties, kādam spērt nākamo soli. Tā kā es varbūt tikai kā viens no cilvēkiem, kurš varbūt palīdz ar kaut kādu platformu, kur cilvēks var vingrināties vai attīstīt savus prasmes vai nu, tur fiziski, mentāli un tā tā. Tavs pēdējais novēlējums? Galvenais nemīst, nemīžu, tas būs kārtībā. Paldies. Latvia need one for the last one ticket to Tokyo and it's theirs. Latvia, la liste. Shout out visiem Latvijā! Mēs braucam uz Tokiju! Jām tiešām pelnījuši, jo ļoti daudz nezinu, kas vispār notiekās gan iekšēnē, gan uz tiem treniņos, gan vispārējais. No getting līdz olimpiādē. Paldies! Fantastika! Who are these dudes? Well, they are Olympic gold medalists now. I'm sorry, bro. I had to do it. I had to do it. Good to see you, dude. Olimpiskās zelta medaļas ieguvējs bokseris Muhammeds Ali reiz sacīja, tas, kurš nav pietiekami drosmīgs riskēt, dzīvē neko nesasniegs.
2019. gada martā iznākusi dokumentālā filma No geto uz olimpiādi bija risks. Par Eiropas čempioniem titulētie Nauris Miezis, Edgars Krūmiņš, Agnis Čavars un Kārlis Pauls Lasmanis no Grīziņkalna asfalta uzsāka garo ceļu uz Tokiju. Getiņš bija iedevis labu starta platformu, lai pagaidām vēl zaļajai četrotnei sāktu ticēt un piebiedrotos arī citi palīgi. Treneris Raimonds Feldmanis, fiziskās sagatavotības treneris Dāvis Feikners, fizioterapeits Oskars Urbanovičs, piektais spēlētājs Artūrs Strelnieks un sparinga partneri B komanda. Protams, arī Getiņš, kurā komanda bija piedzimusi. Katram no viņiem būs zīmīga loma olimpiskajā zeltā, taču 2019. Gada pavasarī vēl neviens nezināja, kāda būs zelta medaļas cena. Marts bija jauna sezonas sākums 2019. Gada, un mums bija mērķi vienkārši būt pēc iespējas labākiem. Tas tāds soli pa solim, protams, tālāk sapnīts kaut kāds bija visiem. Olimpiāda, olimpiskās spēles, 3x3 būs iekļauts, bet daudz nezināmā bija vēl. Grīziņkalna komanda Eiropas čempionu titulu izcīnīja pašu spēkiem. 3-3 elitē tobrīd nevienai komandai nebija profesionāls treneris, jo salīdzinoši jaunajā sporta veidā tādu vispār vēl nebija. Geto basket celmlauži izšķīrās par revolūciju. Nu, sākumā jau bija grūti. Pieņem to, ka treneris jau visu laiku paši trenējās, par sevi trenējās. Tur nav viens tāds, kas nosaka, kā būs, kas būs. Tur laika gaitā, tad jā, viņš ņēma to virsroku un Džek pie tā pierada, aprada. Un Feldmans, tā bija baigi pilnā loza, ko viņi izdzīvot. Tāds džokers vispār. Kā tāds, jo es atceros vēl līdz šim to brīdi, kad mēs sēdējām, domājām par treneru, ko lai piesaistu. Visā tur nāca galvā. Un tad, ja nemaldos, Miezis brauc, dominā pa augšā pa to evelētoru, pa tām kāpnītēm. Un viņš ieraudzīja Feldmanu, un viņam ienāca tā doma prātā, ka jau klausies, tikšu, varbūt Feldžam piedāvājam. Un jā, mēs viņam zvanam, sakam, un jā, kāpēc nē? Ja pirmo džokeri izcēla pati komanda, tad Raimonds Feldmanis piespēlēja otru zelta lozi – fiziskās sagatavotības treneri Dāvi Feikneru, treneri Kaulu. Kad es saņēmu komandu 2019. Gadā, viņi jau bija jau labs tāds ļoti saliedāts kolektīvs. Mans galvenais uzdevums bija vispirms novērtēt, paskatīties, kāda viņa izskatās, kurā līmenī mēs esam. Un ko mēs varam pielikt klāt, ir bija vēl lielākā tiesa bija varbūt vēl jāiemāca viņiem profesionālajā ievirzībā tieši pielikt lietas gan iesildīšanās, gan atsildīšanās, gan pats treniņa process, gan rūpes pa savu ķermeni, gan treniņa laikā, gan ārpus treniņa. Ļoti daudz dažādas maziņas niansītes, kas tomēr kopā veido to gala procesu. Nu, es zinu, ka otrdienās, ceturtdienās no rīta mums ir Kals, treneris Dāvis Feikners. Tā kā nebūs vieglas treniņš, plus vēl viņš vienmēr ar pārsteigumiem. Nesen viņš nopirka jaunas kaut kādas tos trenažieru stikus, vai kā viņas sauc, nezinu, mobility stikus, jā, kuras es tiešām neciešu. Man no viņiem bēmiens nāk, bet nu, tas ir vajadzīgs. Un jā, ir grūti saņemties tieši uz Dāvu Feikneru treniņiem, man personīgi. Agnis jau, protams, tur haipo sajūsmā. Edgars ir manā komandā, viņam arī riebjās. Tagad tā, lai sildās mašīnējiem pēc kafijas. Tur ir tā cīņa ar sevīm pacietību jāstrādā, kad stiprinām dziļo muskultūru, mobilitāti. Vingrinājumi noteikti, varbūt nevienmēr viņi ir ļoti interesanti, bet viņi svarīgi ir. Arī pareizi elpošana, kā jāizmanto ir, un viņiem ir tīpaši jaunajai paudzei, viņiem grūti ir būt tā. Arī šidējiem tur jāmācās tāds iekšējais miers ar sevi, tā, ka tu mierīgi ieelpo, izelpo tādu jogas, kaut kādu vingrinājumu, un tā ir. Viņi visu laiku pieraduši, davai, tur maucam, zin kā ir, un tā. Tagad viņas ieliek ir ielpo, izelpo, pastiepies, un tad viņi sākumā skatās uz šķībām acīm. Ko tu gribi no manīm ir, un tā ir. Tad beigās viņam saprīt, patīkams sajūta, jā, labi, brīvāks paliek ir, un tā īstenībā labi štēle ir. Un tad jau viņi notic ir. Un, jā, tas tāds
tas pēdējais. Protams, viņi tur patīk tur. Pačīkstēt viņiem ir, bet darbiņi tāpat tās izdara līdz galam. Nu tādi viņi ir. Tādi viņi ļoti vienkārši tur ir. Bet viss kārtībā. Strādāja. Viņš zīmējās tagad treners. Tāpēc, ka jūs esat atnākuši. Atgriezies atpakaļ. Davai, ejiet mājās. Mugur piespēc. Pagriezies šeit. Mēs uzreiz puteni spēlēt, ja jūs aiziet. Ar mums kur? Nemākat uzasties. Neticās, ka jau pagājuši kaut kādu, cik jau, 4 gadi sanāk? Jā, šitā ir 5. sezona. Ka šitas maršruts tiek veikts jau 4 gadus no vietas. Traki īstenībā, ne? Es baudu. Tā. Vienīgais man tie rīti citreiz ir tādi, nu, niķīgi, jo ir sevišķi pēc vakara treniņiem. Un zini, kā 7.30 notrenējās, tas plus mīnus ir 9. Tomēr līdz Jelgavā ir pus 10, kaut ko uzēd vakariņas, bet, nu, kā jau visi, nu, sportisti zinās, par ko es runāju, kad nu, tu uzreiz patās neieliksies gultā un neiemigs. Tur kāds 2 stundas būs jāgrozās, jāvārtās, tad plus mīnus ap 12 vieniem aizmiens. Tad atkal jau tev 5.20 tev jau skan modinātais, tad citreiz ir niķīts. Jo, nu, man tas nav vienīgajam, tas ir visiem. Mēs jau esam tā viens otru atkoduši, kad redzam, ka cilvēks, nu, jau nezinu, es vai tur Kārlis, Lass vai Agnes, kad ir nu, atnācis, ieradies uz treniņu, niķīgs, mēs jau redzam, ka viņš ir niķīgs, tad mēs jau tad viņu neaiztiekam. Bet, kad es ierados niķīgs, man aiztiek visi, tāpēc, ka visi jau patīk mani vēl vairāk kaitināt, un viņi par to priecājās. Bet tu jau neesi ļauna. Nē, es tiešām ļauna. Es papsihoju, un viņi no tā, kad es psihoju, tad viņi no tā uzjautrinās. Patīk man. Patīk man tas ziemiņa. Kaut kā tā. Rekur, Džeki jau stāv gaida. Varam iet uz treniņu. Gribat kaut ko parādīšu nenormāli krūtu? Ejam. Edgaram jaunu mašīnu. Nē, vēl krūtu. Šo nākošais? To es nākošais. Mercedes. Ko cik? Rītā? Rītā drži. Ja jūs redzat uz ielām šito numuru, jūs zinat. Tas ir Jelgavas Karals. Re, ko viņš iet. Ejam trenēties. Nu, reku, pieticīgais Arturs. Čau. Labs rīt. Var redzēt, kurš ir ģimenes cilvēks un kurš ir vientuļais vilks. Vientuļais vilks, jā, aizpampušs sats. Tikpat aizpampušs puiks ģert vēr blakus. Darbs iet uz riņķi, kad šā trapīt grozā. Kamēr citi guļ, kāds tuvāk mērķim nonāk. Akmeņš šērs papīrs, paslēdz katrā saujā. Dzirkstelīte acīs, sveči laiks iet kaulā. Nu, viss profesionālākā tā darba ētika bija komandas fāterim, Čavaram. Jo viņš ir tās riktīgais vilcējs spēks, viņš ir kā piemērs pārējiem. Un, tas galvenais, jā, nu, ja viņš to, kā saka, izdarīs, ir noticējis man un to, ko es plānoju darīt un kāda man vīzija ir. Un tad arī pārējiem nebūs varianti ir un nebūs kur atkāpties, jo viņš ir kā piemērs un pavelk visus līdz kā tāda lokomotīve. Un Čavars, jā, nu, tas ir komandas tas lielākais spēka mitriķis, saucamais maisaimnieču sapnis, latviešu ķeisteris mūsējais, seks simbols. Vienmēr vienalga kāda laikapstākļa ārā ir, cik agrs no rīta treniņš vai kas. Viņš ir iekšā ar enerģiju abrīnojumu, vienkārši ir tur jau švilp, jau 6 no rīta gatavs. Tur ir visus piecelt kājās, iet kaulā, lekt tankā un darboties. Ir, nu, tāds, nu, tiešām, katrai komandai ir vajadzīgs tāds cilvēks. Ir, un viņš ir riktīgi pavēlki. Ir, un arī visos spēka rādītājos, ja mēs paskatāmies, tur viņš ir visiem priekšā. Tur, un, laicīgi vienmēr visu ir ierodās, visu izdara arī tad, kad es varbūt neesmu blakām. Tā ir viņa vizītkārta.
ja paskatās Kārli Lasmani, viņš ir mūsu tāda rock'n'roll zvaigzne. Viņu ir bišķiņi, kā saka, citreiz pat jāpabremzē ir. Jāiemāc viņam vairāk ieklausīties savā ķermenī, jo viņam ir tas uzvarētāji gēns. Viņš vienmēr grib visur uzvarēt. Ja kāds viņu izaicinās, vienalga kas, viņš gribēs atbildēt, kā saka, uz kairinātāju. Un citreiz viņš jāpiebremzē, jāpasaka, Kārli, nu, šoreiz varbūt pasties to galamērķi, to olimpiskās spēles, vai to tālāko to mērķi ir. Tas mums ir jāsasniedz, varbūt kaut kāds tos mazos izaicinājumus ir pagaidām noliekam malā, es zinu, ka tev gribas pierādīt ir, bet strādājam šādi. Un lai mēs sasniedzam to ilgtermiņu mērķi un ar viņu tur tāds vairākas reizes tur bija tā jāpacīnās, bet tas tā normāli ir. Nu, tas pie lietas piederās ir Edgars Krūmiņš. Viņš arī tāds garastāvkļa cilvēks, tur ir arī kā saka, viņu tā jāmāk strādāt ir mēs komandā sākam, viņam cirreiz ir tāds, ka uznāk neķīši, neķu dienas. Tad ar viņu tā bišķi mierīgāk, tur ir nevar viņam tā tur, zin kā, arī kāpt virsū uz varžacīm ir, tur jāmāk viņš tā tur bišķiņ, kā saka, apstrādāt ir. Un tad jau, ka mēs, kā saka, iedarbinam viņu, ir, tad jau viss aiziet ir un strādājās. Nu, ir tāds, ka viņš eksplozīvs ļoti ir, ekstraverts. Tajās dienās ir un cerēs ļoti mierīgs tāds mieramīgs tāds lācīts, zin kā ir no tā. Arī ļoti strādīgs, centīgs, pievērš uzmanību niansēm, klausās ir, bet šatad aizpļāpājās, jā. Parasti man ir tas komandā, viņš ir komandā tas ir, kurš bieži tur kaut kādas treniņā aiziet diskusijas, un viņš tur aizrunājās ir, un tam man parasti viņam ir edžā, mosties, tagad viss atgriezies atpakaļ ir, treniņš noteikās ir no tā. Nauris Miezis. Viņš ir arī līdzīgi, kaut kādā veidā nedaudz līdzīgs arī ar Kārlas man ir, bet viņš ļoti daudz runā, viņš ļoti daudz runā ir, tur ir joks, citreiz joko, citreiz nevar saprast, vai viņš joko ir, nu viņam patīk ļoti daudz pakaitināt man ir. Īpaši par ēšanu, ēšanas ieradumiem un tā tālāk ir, tas viņam parasti viņu tur gānu par visādām bulciņām vai saldinātajiem dzērieniem ir, un tad viņš saka, nu, treneris nevar no šitā atkāk, kā saka, es varu visu citu var noņemt nost, bet šito mēs nenoņemam nost ir, un tam man atkal tur jāpacīnās, tur bišķi jāiedod, kā saka, jāuzkāpj viņam uz tās varžats, uz tā nerva ir, un bet atkal nepārāk daudz, lai viņš tur nesadusmotos uz mani un neapvainoties. Jā, nu jāmēģina atrast balanses ir, Nauris arī super centīgs čalis ir, tur daudz runā, varbūt, tā kā saka, pretī tur cīnās ar mani, bet, nu, viņš izdara visu to darbu ir, Un jā, arī vienmēr, kā saka, bauda ar viņu strādāt, jā. So, they know me as the voice of 3x3. Kyle Montgomery is actually my name. Been covering 3x3 for now 6 years as a play-by-play commentator. So, I've kind of seen the evolution of the game. I've seen what Latvia has become. And the new collection of Nauris Miezis and Carlos Lasmanis, Agnes Chavars and Edgars Krūmiņš. I remember when they looked like babies. I remember when Nauris Miezis still had braces. And to see those guys go from that European Championship in 2017 and winning in the way that they did, all the way to becoming Olympic gold medalists and being a part of that historic kind of journey has been special for me. It's hard to say that I predicted it. But I knew that they were a special team. I knew when I saw them in Amsterdam in 2017 at that Europe Cup and beating two of the best teams, two of the most dominant teams in 3x3 at the time. They beat Slovenia for the medal and they beat Serbia in the semifinals. Carlos Lasmanis with a shot that I'll never forget as they stormed them on the court. But seeing them go from that point to winning a gold in Tokyo is mind-blowing. So, to be so close to these guys and to see that journey, you know, it almost brought me to tears because I was proud to see the hard work pay off for those guys. So, really great for me to be a part of the journey and I'm really happy for Latvia and what they've been able to accomplish to this point in 3x3. 2019. Gada pirmā puse komandai bija ļoti veiksmīga. Tika izcīnīta pirmā lielā uzvara Masters turnīrā, pasaules vicečempionu tituls un biļete uz Eiropas kausu, kas pie komandas nonāca spēlējot mājās, Grīziņā.
Eiropas kausa turnīrs Debrecenā komandai gan izvērtās pagalam neveiksmīgs. Ja Baiba, Eglīte, Ieva, Kūlīte, Kristīne, Petermane un Liene Stalidzāne Latvijai izcīnīja vēsturisku bronzas medaļu, tad mūsu puišiem tikai desmitā vieta. Nākamais sitiens zemjostas vietas sekoja 2020. Gada 24. Martā, kad tika paziņots, ka Olimpiskās spēles Tokijā tiek pārceltas par gadu. Koronavīrusa pandēmija, kas visu sagriezusi kājām gaisā. Faktiski visas pasaules lielākās sporta sacensības ir pārtrauktas vai atceltas. Arī par Tokijas spēlēm sabiezējuši atcelšanas vai pārcelšanas mākoņi. Pilnīgi tā deksme bija un visi viņi gāja un gatavojās. Un tad, kad pārcēla pa gadu, tas bija tāds sitiens, jo viņi tiešām ritīgi gatavojās ieguldīt to laiku. Toreiz bija, jā, tie ierobežojumi, es atceros. Un tas bija tas laiks, ka nevarēja iet trenēties zālēs. Un Miezīši abi divi atbrauc pie mums. Mēs šeit visi četri plus mans mazais vēl pļavā trenējāmies. Jā, un tad viņiem bija uz krosu jāiet ar Agni, abiem diviem jāizskrien krosu, un tad bija tas paziņojums, ka spēles ir pārcēlušās par gadu uz priekšu, vai vispār būs atcelts. Nebija zināms vispār, kas notiks. Un tad viņi abi divi sēdēja šeit uz terases un domāja, nu, ko tagad darīt? Jā, bija pilnīgs tukšs. Kādi jēga trenēties? Kas notiks tālāk? Vairs neredzēja. Jā. Bija kaut kāds brīdis, ka vairs neredzēja to... Kam gatavoties, ne. Jo nezināju, kad viņas būs. Un tā, un tad tas bija, tā viņa bija tādā formā, viņa jā, bija gatava. Viņa bija gatavojušies ļoti. Tad ļoti, mums liekās tā, kas nu būs, vai tas gads būs par labu nāks, vai tas galīgi atsitīs un nebūs vairāk nesaņemsies vai kaut ko. Tas bija labi, viss notiek gatavi. Nu, krosiņu viņa neizskrēja, mēs ienācām iekšā, izdzērām kafiju un jūs atbraucāt mani. Jā, treneri krosu viņa nenos. Jā. Komandai šis bija ļoti grūts brīdis. Komerc turnīros nopelnītā nauda, protams, bija mierinājums, taču tās nebija arī tik daudz, lai kompensētu ģimenēm pārdzīvojumus par regulāro prombūtni. Daudz kādas situācijas bijuši arī, kad es strādāju gan VEF skolā, gan VEFā biju, gan kaut kādu paralēlu darbu, kad sporta skolā es strādāju. Un kad mēs cēlāmies citreiz, mums tie agrie treniņi 6:00 pašā sākumā bija no rīta. Un tad vakarā man ir atkal pēdējais treniņš, un tad bija tā, ka 10 dienas pēc kārtas bija tā, kad es aizēju no mājas projām ģimene guļ, atnāku mājās, ģimene guļ. Un būtībā es tikai esmu mājās, bet es nesatiekamies. Un tad, tas tāds viens amizants lieta bija tā, ka tajā laikā brīdīs tā apdomāju, ka man dēlam bija laikam 10 gadi. Viņš saka, te cikos tu ej projām no mājas, nu no rīta, es saku, 6:00. Un tad es saku, nu var pamodināt man 5:45. Es saku, 15 minūtes parunāsimies. Un tad tas bija tāds mirklis, bet tajā brīdī es jau, mēs gājām uz savu mērķi un mēs zinājām, ko mēs gribam. Un tad vienkārši vajadzēja parunāt ar dēlu, gan ar ģimeni, pateikt, kas ir pa mērķi. Bet nu, viņš ir fanāts. Saproti, viņam priekš tam nevajag meklēt enerģiju, viņam viņa ir. Vienīgais mīnus, kad, nu, tā kā tu saki, ģimene. Kad viņš neves ģimeni, nu, bet tā ir profesionāla sportā. Ja tu gribi kaut ko sasniegt, tu ir kaut kas jāoperē. Šodien Eiropa, rīt Meksika, parīt ASV un tālāk Āzija. Spēļu kalendārs 3-3 basketbolā ir nežēlīgs. Ceļā būs live! Apmalca uz Maskavu. Pirmais stops Maskava, pēc tam Seulā. Nu, mums tā sezona parasti ir kaut kur no māja beigām līdz oktobrim, tad ir pēc tam decembrī superfināls. Nu, tu esi prom no ģimenes apmēram nu, kopsumā 2 mēnešus. Man vienkārši ir ļoti viegli tam sekot līdzi, jo man darbā ir bezalgs atvaļinājumu izņemts kalendārs, un es skatos vasarā vienkārši viss ir izņemts ārā, un tev nav vienkārši, nu, nav brīvā laika palielam. Ja es esmu atlidojis, un es jūtu, ka man ķermenis prasa paņemt vienmēr brīvu no darba, bet pārsvarā es arī vienmēr es darbu agrāk pirmajos gados, ka man tas darbs tā drastiskāk skatījās manī, es tik tiešām atlidoju no lidmašīnas pat aiznos darbu gāju. Pārģērbos un arī reizi, ka es no darba taisnu no lidmašīnā kāpju, mums tur darbā dušiņu pārģērbies, uzvalc geto džemperīti un laidz lidot. Edgar, iesaisties no sarunas. Esam Šveicē. Es negribu iesaisties, ka man aurs man ir nokaitinājis. Nu, viņš ir niķīgs atkal.
Ko tu esi tāds paveicis, ka viņš... Atgriezies viņa... komandā. Domā, ka Edgars netiks pie pumbas un punktiem, tāpēc viņš ir niķīgs. Bieži vien man liekas, ka vienkārši sēžot lidmašīnā vai sēžot lidostā, vienkārši bezjēdzīgi pavadu savu dzīvi un citreiz liekas, ko es tad daru. Jālas kaut kādas grāmatas vai citreiz pat liekas ņemt datoru līdzi. Bet tad atkal tu zaudē fokusu tai spēlē pašai un vispārējais. Un citreiz liekas vienkārši, ka tiešām tu sēdi un klausies, kā tev sirmiem atlien ārā. Un tu to dzirdi pilnīgi no tās bezdarbības, kas tiek bieži vien pavadītas, gan lidojot. Jo tas pat lidojums līdz Āzijas valstīm ir 8 plus stundas. Garākais lidojums mums ir pagaidām rekords. Mums ir Kārli, kas bija... 12,5 stundas lidmašīnā, reiķina tā ir pusotra darba diena. Es nevaru daudz to laikam tā, kas tur jāizlidot, nu, bet tas ir tur ceļš, reiķina atpakaļ ceļš. Tās ir pa lielam 3 darba dienas, ko tu var darbā sēdēt, strādāt tā kā normāli cilvēki, bet mēs reāli vienkārši brutāli sēžam lidmašīnā. Tas ir tāds nu, sāpīgs aspekts tajā visā. Un, protams, to nevienmēr atlido laikā tā lidmašīna. Tad sanāk aizkavēties un citas kompānijas to nepiedāvā nu, viesnīca, ja tev aizkavējas. Mēs esam naktis uz klona pavadījuši, jo paši zinām, ka lidostās nav paklāju. Visu šādas tās no dzīves ir bijušas šādi. Un tāpēc, jā, vēl man ir ļoti liels tāds emocionāls pārdzīvums bija Meksikā, kad tu aizēj gulēt zem krēsliem un tad tu pamosties no tā, kā tev spēr cilvēks. Un, lai tu mosties augšā un atveries un tev atver acis un tev pilnīgi visu lidot pārbāst. Tad nakts vidū tur neviena nebija. Tu atrod vienkārši foršāko vietu, aizmiet, pamosties un cilvēku priekšā un spēr tev. Tā kā jā, nav tā. Uzvaru garša tik skaista, kā visiem liekas, o, jūs visu pasauli redzēt. Protams, mēs esam tādi cilvēki, kuri mēģina sev izklaidēt. Tur paši esat redzējuši, ka mēs tiktu, kā esam aktīvi, gan visādi storijas smieklīgi, gan ar UNO spēlēšanu, arī ekskursijās ejam, ja ir iespēja. Protams, ar visiem šitiem Covid aizliegumiem pēdējā 2 gadu lielam viesnīcā vienkārši sēdi. Un pašā Covid sākumā vispār bija, ka tev bija uz turnīru 3 dienas jābrauc ātrāk un jānodot testu, un tad 3 dienas jāgāja. Tu pat līdz komandas biedriem nevar aiziet. Un tad tās Fekners online vienkārši vadīja treniņus kaut kāds, lai mēs kaut kā pakustamies savādāk. Tu visu laiku guli, tev atnes tā kā... cietumā pie durtiņām pieliek, tev ēdienas ir neviens tevi nekontaktējis, tev paņēma apēdu un atkal guli. Nu, tā tas ir... jā. Kur nav tik labi kā mājā, nekur negaida tevi tā. Viss ties lietas salasās un tev baigo iespaidu ķermenim iedod iekšā. Un tad citreiz, nu, man ir ļoti bieži, ka es pamostos un es nesaprotu, kur es esmu. Un sieva pat ir mēģinājis likt gulēt. Nomierinies, es mājās, es pieceļos, es nesaprotu, kur es esmu. Paurīts vēl nav pamodies. Kā tas viss baigo iespaidu tajā vasaras periodā, kad tie aktīvās lidošanas, aktīvās spēlēšanas. Un es piekustu. Nu, mums ir rekords arī 13 nedēļas pēc kārtas katru vīkendu lidot kaut kur. Tā kā tas ir pagaidām nepārspētais rekords. Mēs spēlējam UNO uz izģērbšanos. Vienkārši. Bet arī ar visām šitām grūtībām mēs esam iemācījušies, kā izdzīvot lielajos reisos. Pirmais krūmiņš vienmēr pieceļās kājās, nočiko. O, rekord 4 vietas jau aiziet uz stāvu skatās. Boarding complete, uzreiz līdaciņā pa 4 vietā un mēģina izgulēties, jo tā, nu, tas laiks, ka tajā lidmašīnā tāpat aizņem daudz. Un, nu, ir bijuši reizi, ka tu tādi plecīgi džeki kā es sēžam kopā, piemēram, tajā 2-vietīgajā vai 3-vietīgajā, un tad tu reģina 8 stundas uz pusi sāniņu nosēdēt, o, traki, bet ne, nu, esam izdzīvojuši un kaut kā esam iemācījušies ar to visu sadzīvot. Čia, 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 boys life, atpakaļ Rīgā. Spēles, basketbols nekad nebeidzās. Nu ko, mums ceļojums jau, ka esi beidzies. O, jā, jā. Atkal mēs šķiramies. Rītdien treniņš.
Mokošie pārlidojumi nav vienīgais pārbaudījums, ar ko saskārās komanda. Vēl filmas no geto uz olimpiādi uzņemšanas laikā Lasmanim tika izteikti vairāki piedāvājumi spēlēt citu valstu komandās. Sitot ar roku pie krūtīm, Lasmanis toreiz solīja savējos nepamest. Vārdu viņš turēja. Jā, nu bija dažādi kaut kādi piedāvājumi tur no Ķīnas, Japānas, tam pašām Āzijas valstīm, jo tur tas sportveids diezgan izplatīts un tur kaut kādi salīdzinoši. Skaisti naudas summiņu piedāvāja, un tad tajā laikā varbūt likās tas tāds ko es tagad laišu garā, un zin kā, tajā brīdī jau tev nekas nebija garantēts, ka tu iznēsti olimpisko medaļu, bet nu tagad tu tā atskaties uz atpakaļ un vienkārši nopoties. Viss notiek tā, kā tam jānotiek. Olimpiskās spēles bija pārceltas, bet ne atceltas pavisam. Tā bija labā ziņa. 2020. Gada decembrī komanda pirmoreiz Latvijas vēsturē izcīnīja pasaules tūras fināla zeltu. Mūsējie bija labākie 3-3 basketbolisti pasaulē. Paldies jums, skatītāji, ka sekojāt mums līdz, beidzot bija tāda iespēja. Un mēs parādījām, kas mēs esam. Paldies, Latvija! Lai Dievs svētī Latviju! Priecīgs dziesmas no Latvijas jaunogad! Congratulations again! Tituls gan negarantēja automātisku dalību olimpiādē. Par ceļazīmi pēc pāris mēnešiem vēl bija jāpacīnās kvalifikācijas turnīrā un šķita pašsaprotami, ka uz to brauks Miezis, Lasis, Čavars un Krūmiņš. Lielākā grūtība tāda, kas man, ko es tā varu iedomāties, tas ir Edgars Jansons, kas viņam bija, jā, kas strādā basketbola savienībā. Jā, ļoti, ļoti čakarēja tā, kad ar visādiem Facebook komentāriem tieši pa mūsu, pa mūsu spēli, bet tā pilnīgi, gribētu teikt, nepamatot. Jā, nu, sākot ar to, kurš tur stīpa nevar aizsniegt, kurš vecs, kuram tur cik žēlēja matos, nu tādu tekstu. Jaunās skaņās atgriezās arī vecā dziesma, ka Čavars un Krūmiņš ir veci un nespējīgi. Daudz var teikt, paskaties viņam pasēs, paskaties to. Pasē nerāda, kā tu esi audzis, kā tu esi audzināts, kāda ir tava attieksme pret darbu, un nekad neparādīs tavu enerģiju, ko tu esi gatavs izlikt treniņā. Tie ir pasas numuri, vienkārši nu, daudziem tavs kaut ko nozīmē, bet mums to nenozīmē. Ja tu esi gatavs tajā laukumā pārgraust rīkli, un tu paši arī, ka treniņos to dari, ka dienu kad no dienas, jo ir jau arī krituma, arī treniņos, ka tev vienkārši neko negribas, un tad tu jāmāk sakot zobu un jādara tās lietas. Mēs esam vienkārši vecās raudzes čeki, kur ir ar PSRS tiem visiem iestrādē. Tāpēc mēs, man liekas, esam tik sīksti, nu, kā prusaki, kurus nevar nokaut. Ar piešu no reizes. Pirmo, kas jādara. Tāds, ka ļaušiks iekārši. Ja spēlētāja cīņas sparu ar spēku nokaut ir grūti, tad ar burtu nokaut ir daudz vieglāk. Iespējams, tā bija apzināta taktika. Treneri Raimonda Feldmani vairāk nodarbināti ar papīru rakstīšanu, lai trenēšanai laiks neatliek. Pie pirmās kļūdas sekotu bargi sodi. Man pēc olimpiskās kvalifikācijas, kad mēs tikām uz olimpiādi, man tā kā teica kāds, kam teica, ja mēs netiktu uz olimpiādi, tad nu, mana galva ripot, nu, tā kā tur pēc pilnas programmas, man liekas. Nu. Bet labi, ka es uzzināju pēc olimpiskās kvalifikācijas. Bet es vēlreiz saku, treneru darbā arī dzīvē ir. Nu, spiediens ir privilēģija. Nu, tas bez spiediena tu, vai bez pressure. Ir grūti tikt. Protams, man liekas, ka ir kaut kādi tādi ārēji faktori, kas bija lieki, un man liekas, no tā cietām lieki mēs, vai mūsu ģimenes, vai mūsu draugi. Raimondam Feldmanim tā bija ļoti laba skola, es domāju, arī pašiem puišiem, un rezultāti rāda to, ka viņi izturēja to. Jā, rezultāti arī, ka Kārlis Lasmans nebaidījās publiski runāt pēc olimpiādes par to, ko bija sastrādājis mans draugs Edgars Jansons, kurš tā skaļi atsaucās uz mūsu draudzību, bet viņi pabeidzās tieši pēc 10 gadu tiešām draudzības,
kad cilvēks vienkārši vienā dienā pagriez muguru visam stāstam un sāk strādāt pret mums. Tā kā es domāju, ka visā tajā, kur varbūt kaut kādā brīdī bija uzplaiksnījušas emocijas un kur pēc tam bija kaut kādas grūtības kādam, es šajā reizē varu teikt, ka paldies Dievam, ka mēs visi vienkārši guvām labu mācību un katrs noturējās tanī un mēs sasniedzām šo maksimālo rezultātu. Here we go. A photo finish. Batman, can he come to the rescue? No, he cannot. And Poland is going to hold on to win this. Olimpiskajā kvalifikācijas turnīrā pirmie biļeti uz Tokiju izcīnīja nevis mūsējie, bet poļi. Paldies Dievam! Latvijai tika dota otra, bet nebūt neviegla iespēja. Bija jāuzvar Francija. Puiši to godam paveica un sāka krāvāt koferus uz Tokiju. The number one, Miezis! I want to thanks to these guys, coach and physio. They did really, really good job. Darius, the last 4 years you sacrificed everything for 3x3. And finally here you go. You're going to Tokyo, to the Olympics, your dream. Yeah, the dreams come true. Unbelievable. Crazy. Shout out visiem Latvijā! Mēs braucam uz Tokiju! He had enough left to give us that. Kāds vispār bija ceļš gatavojoties uz šo kvalifikācijas turnīru? Garš. Ļoti garš. Smags, garš, emocionāls. Ļoti daudz mēs atstājām emocijas ārpus laukuma laukumā. Un pēc uzvaras pār Frančiem, tad mums, ka visi raudāja. Visi raudāja. Ja ņem kopējo tādu gatavošanos ciklu, grūtākais mums bija kvalificēties, jo tad bija tāds rītīgs spiediens, kad visi par to runāja, visi tur bez mazā jau viņiem kāra medaļas kaklā, bet viņi vēl nebija kvalificējušies. Un tad, kad viņi kvalificējās, tad jau it kā šis lielais spiediens bija nokritis. Un kad viņi jau brauc uz Olimpiādu, tad jau man bija tāda sajūta. Un pēc tā visu, ko Rezē likās, ka visam būtu jābūt kārtībā. Lai vai kas notikt, viņi spēlēs savu spēli un pie lielas neveiksmes viņi netiktu līdz medaļām. Latvijas iekļūšana Tokijas astotniekā bija pelnrišķītas stāsts, jo tādas basketbola lielvalstis kā ASV, Francija, Lietuva vai Spānija kvalifikāciju nespēja pārvarēt. Uz Tokiju aizbrauca komanda, kas bija gatava cīnīties ne tikai par zeltu, bet arī par ideju. Tieši uz šajā Solta Grīziņkalnā mūsu sportistiem sākās smags darbs sportā. Daudz viņam netesēja, bet tomēr viņi spēja pierādīt un izcīnīt uzvaru no geto līdz olimpiskajam zeltam. Mēs sāksim ar to, ka cits nebija. Nē, nu kaut kādi citur rajoniņos kaut kas, bet nu, tādi turnīri kā getiņš, kā tajā laikā tur 120 komandām, jā, sītās tur līdz 12.1. vakarā, tur mašīnas gaismās un tā. Un mēs arī iespēju braukt uz internacionālajiem turnīram, jau pirms tam jau bija. Nu, un tad tur arī izveidojās. Nu, tas, nu, cilvēki tur pievelkās. Tusiņš, meitenes, muzons, nu, prikoli. Nu, tā kaut kā dabīgi tas droši vien izveidojās. Neviens tev neko neaizrāda. Tā ir, jā, nu, getiņš ir tā vieta, kur izbaudīt. Tiešām tu izbaudi. Nu, tāpēc arī jaunieši tur velkās. Tāpēc arī treneri viņiem liek tur iet. Tev jābūt ir laimīgam, priecīgam par basketbolnieks. Tu esi nodragāts tā treniņos, ka tev viņš riebjās, ka tu negribi iet. Nu. Tad arī, ka no tevi kaut kas tur var sanākt. Es nesapratu nevienu vārdu, ko es tikko pateicu. Bet pats galvenais, ka jūs sapratāt, ka mēs esam Parīzē. Un drīz sāksies īstais šovs. Šis bija labi. Viena no geto basket tradīcijām ir sūtīt čempionus uz turnīriem ārzemēs. Vēl pirms 2017. Gada Eiropas čempionāta mūsu olimpieši bija sajutuši pretinieku elkoņus gan Parīzē, gan citās pasaules metropolēs. Tas bija challenge. Tas bija aizbraukt, parādīt, ko tu vari. Tas bija challenge. Tāpēc
šīs tradīcijas mums bija vēl līdz tam, kad parādījās šie te FIBA turnīri, jo bija daudz valsts, kur bija arī entuziasti, kas kaut ko organizēja, kaut ko darīja, katrs savā līmenī. Un kaut kāda pieredze tur bija, bet es domāju, tas bija tāds burkāns kā motivators, jo getiņā mēs izspēlējām šīs ceļzīmes. Tev būs apmaksāts ceļš, tu gulēsi šķību mašīnā, tev tiks ieliet degvielu, otrā galā tev sagaidīs organizators, pabaros tevi, mēs iedosim tev līdz nedaudz dienas naudu, un tu pārstāvies Latvijas un getiņa godu starptautiskās sacensībās. To formu tev iedos, lai tu vari pārstāvēt. Un tu atbrauks atpakaļ, tu to formu atdos atpakaļ, un tad brauks atkal nākamajā. Tā kā, es domāju, kaut kāda pieredze puišiem noteikti veidojas. Viņi no turienes veida atpakaļ kaut kādas emocijas. Viņi iepazinās ar daudz starptautiskiem spēlētājiem, kur arī pēc tam bija FIBA 3x3 šajā elitē, tā viņi varētu nosaukt. Tā kā, arī nākotnē mēs uzvarētājs turpināsim sūtīt pa turnīriem. Šobrīd jau tas ir tāda super pierasta prakse. Mums kā organizatoriem, kā organizācijai, vērtība ir nevis šodien vienkārši iedot 1000 eiro, bet 1000 eiro ceļam, 1000 eiro nākamajai attīstībai, nākamajam solim. Tas, kurš nav gatavs riskēt, dzīvē neko nesasniegs. Šī Muhameda Alī pārliecība ir joprojām aktuāla. Pēc zelta panākumiem tīko daudzi, taču riskē tikai čempioni. Saistībā ar Krūmiņu ir tā, ka divreiz mēs braucām uz Parīzi, un abas divas reizes nospēlējām vienu spēli un braucām atpakaļ. Tā kā 2200 vai 2300 km no Rīgas ar mašīnu, lai es brauktu turien, nospēlēt 40 minūtes Q54 pie Eiffeltoriņa, pasēdēt vēl vienu dienu tribīnēs un dotos mājās. Cīnījāmies, nevar pārmest, ka mēs nebūtu cīnījušies. Bet man bišķiņ lauž vilni, kad es zinu, ka kāds no jums varētu būt labāks. Tāpēc jābūt tiem mērķiem ir augstāk un jābūt tā, ka mēs atbraucam uz šejienu. Ir jūsu laiks, brīdis, kad jums ir jāuzvar. Es negribu redzēt, ka mēs esam kaut kādi labākie, jābūt labākie. Jā. Redzu, čas saka jā. Čas saka jā. Uzdodiet paši sev jautājumu, cik cilvēki ir gatavi šo vien savā komandu, samesties, lai ieliet degvielā kaut ko, lai paņemtu līdz maizītes un aizbraukt uzspēlēt pie Eiffeltoriņa, lai aizbraukt uzspēlēt kaut kur citur. Gribu redzēt šādu iniciatīvu. Pirmā Latvijas delegācijas daļa uz Tokiju aizlidoja jau jūlijas sākumā, kad tur devās ārsta un olimpiskās komitejas vadība. Šodien uz Tokiju devās pirmā Latvijas daļa ar galvenajiem olimpiādas varoņiem, ar sportistiem. Kopā 9 olimpieši, tai skaitā arī mūsu karognesējs Agnes Čavars no 3x3 basketbola, kuram bija iespējas iemācīties karognešanas gudrības no divkārtējā olimpieša Mārtiņa Pļāviņa, kurš Latvijas karognesa Londonas spēlēs. Kad mēs neskarogu, man teica, ka ir tā mainticība, no tie, kas neskarogu, tur ir bijis tā. Tie, kas nes, tie parāda kaut ko labu. Un tad līdz ar to tas arī man novēlējums jums ir. Tā kā tu nesi karogu, lai viss izdodas. Jā, paldies, paldies. Un jums arī, lai viss izdodas. Paldies, karogs tie viens ir. Uz Tokiju mūsējie nebrauca kā turisti. Atklāšanas spēlē tika samizota Polija, sekoja minimāls zaudējums Beļģijai un sīvas uzvaras pār Ķīnu un Japānu. Turnīra trešā diena izvērtās katastrofāla. Kāroto uzvara vietā tika saņemti emocionāli smagi zaudējumi pret Serbiju un Krievijas komandu. Tas galvenais secinājums, kāpēc tajās spēlēs mums gāja grūti, bija tas, ka tur ir tā lieta, ka čaļi paši atzina, kad viņi pārāk daudz sāk spēles situācijā domāt, analizēt pašas situācijas. Un jā, Lasis ļoti labi tur teica, jā, nu, kad kā varētu mestīt, kā varētu apspēlēt, ir. Un tu sāc domāt, un kamēr tu domā, tu jau pazaudē to situāciju, pazaudē bumbu, ir, un tu pēkšņi pēdējā domā, izdomā, ka, nu labi, tomēr beigās metīšu, tad jau pretinieks tur varbūt ir tuvāk, tev sedz labāk ir, un tad tev grūtāks metiens ir jāizdara. Tieši varbūt tas, kad ir pārāk daudz domājām situācijās, kur vajag to automātismu, kāda tev tie ieradumi ir, kādi viņi ir trenēti. Zini, uzvarēt ir forši un uzvarēt patīk visiem, bet ir jāmāk zaudēt un jāmāk izdarīt secinājumus pēc smagiem zaudējumiem, vai ne, un izlabot tās kļūdas, lai tu pēc tam kļūtu stiprāks. Un to es arī varu ieteikt jaunajiem spēlētājiem, nu, jaunajiem čempioniem vai vienkārši censoņiem, lai vienkārši vairāk pievērš uzmanību ne tikai savam success, bet arī saviem zaudējumiem un saviem āķiem, vai ne? Un vairāk cenšas analizēt pašu sevi, un es domāju, tad viss būs kārtībā.
Nu, nav mūsu diena, sorry Latvijas, tā nebija mūsu diena, bet ticēt mums īstie mači vēl priekšā, mēs vēl parādīsim. Un aizmirstam vienkārši šo spēli, mums priekš tā sportā gadā, sports nežēlīgs un neko darīt. Ejam pēc nākamās uzvaras un es ceram uz jūsu atbalstu. Tā kā paldies visiem, kur atbalstīja, nu, centīsimies nākošais labāk. Jā. Edgar, ko treneris tavuprāt teiks tagad pēc spēles? Grūti pateikt, bet mēs esam dzirdēsim, ko viņš mums pateiks. Bet nu, gan jau, ka neko labu. Ir kaut kas, kas katram mazliet citādāk jādara, tīri taktiski, tehniski kaut kā. Nav, vienkārši ir jāieliek savu metienu. Ar lielu pārliecību jāiet laukumā, ar lielu pārliecību ir jāmet uz grozu. Pagrozu, nevis pagrozu, bet grozā iekšā. Lai izdodas rīt. Paldies, vīri. Latvija ir ar jums. Treneru un spēlētāja ticība nebija zudusi, jo zaudētajās spēlēs vienkārši mazliet pietrūka veiksmes. Tikmēr daudzi atbalstītāji sāka komandu izsvilpt. Es domāju, ka tā ir tāda sporta specifika kā tāda. Sports tās ir emocijas. Tas ir adrenalīns, tā ir līdzjūšana un diemžēl visu šo emociju iespaidā nevienmēr ir spēja saglabāt tādu vēsu prātu. Tas vēl jau vairāk ir šādās te izšķirošās sacensībās. Ja gribētos dot padomu, tad vienmēr vajadzētu teikt, ka jāgaida līdz šīm sacensības beigām, bet nu, es pats zinu, ka brīžiem skatīties un atbalstīt savu komandu un nesot laukumā ir daudz grūtāk nekā esot laukumā. Bet, noteikti nevajadzētu norakstīt nevienu, noteikti nevajadzētu nevienu nopelt pēc pirmajām neveiksmēm, jo kā mēs arī redzam un kā mūsu Džeki pierādīja, ka, ja futbolā saka, spēle iet 90 minūtes, tad šādā te olimpiskā turnīra arī spēle iet vairākās kārtās un nevienmēr viss beidzās pēc vienas spēles. Redziet, tie, kas komandai tic visu laiku, tie nenorakstīs un jutīs līdz, kad jābūt ar komandu kopā, kad komandi virsotnē, kad arī varbūt tik labi neveicās. Varbūt tajā vienā dienā, kad tie divi zaudējumi bija, tas varbūt tās bija tiešām nesenāts, neiemet savus metienus. Es varu uzskatīt, tas jau varbūt tās tieši ir labi, jo nevar būt tā, ka visu laiku iet tās spēles. Un tāpēc tās spēles, man liekas, arī Džeki ļoti labi saņēmās. Es diezgan labi zinu vienu otrās komandas spēlētāju. Es redzēju un piedzīvoju, kā viņi piecos cēlās, kā viņi brauca uz treniņu, kā viņi no rīta gāja sešos skriet, kad sniegs un nezinu, kas vēl notiek. Es to visu vairāk vai mazāk redzēju klātienē un tāpēc man nav pārsteigums, ka viņi nonāca tur, kur viņi nonāca, jo tā būtu liela netaisnība, ja tādu pašatdevi un ar tādu attieksmi, kādu viņi to nebūtu sasnieguši. Tā būtu pasaules netaisnība. Teiksim, tā ir spēlēts ļoti daudzos dažādos turnīros, daudz dažādās pasaules malās, bet Tokijā bija īpaši grūti, jo varbūt arī psiholoģiski tu apskaties uz kaut kādiem uzvārdiem, kas tev nāk pretī, tur, piemēram, vietējie Japāņi, vai ne? Neesi īsti nekad ar viņiem spēlējis. Nu, esi kaut kur varbūt, bet viņi parasti pasaulē sev nebija tik labi parādījuši, vai ne? Un tad tu viņiem spēlēji, tu jau psiholoģiski noskaņojies uz to, ka tur jāpārbrauc pāri, bet pēkšņi viņi spēlē ļoti labi, un tu neesi, zini kā, tas tādu mazo šoku iedot kaut kādā brīdī, tu tā apstulpst, un viņi met visus metienus iekšā, un visas komandas tiešām spēlē pārsteidzoši labi tajā turnīrā, un tiešām viss bija gatavi nomirt uz tā laukuma, lai dabūtu to medaļu, un es domāju, ka mums tas izdevās vislabāk. Pēc smagās neveiksmes komanda tomēr spēja atkal piecelties kājās. Tika nopļautas Nīderlandes tulpes, nogremdēta saule Japānas karogā, uzgrauzdētas Beļģu vafeles un līdz zelta medaļai bija atlikusi tikai viena spēle. Tā kā jā, paldies atbalstītiem, kas tiešām atbalstīja un ticēja līdz pašam pēdējiem brīdim, kaut arī mēs tiksim no grupas ārā vai netiksim. Jo tiešām daudz bija vēstules un daudz bija apsveikumu un bija tiešām īsti līdzvedē, kas rakstīja to, ka lai vienalga kāds arī spēles rezultāts būs, mēs turusim īkšķi pa jums līdz galam. Tā kā veči tikai turat īkšķis un izbaudam Latvija ir finālā. Priecāmies, ka Latvija ir jau medaļas! Šīs beļu vafeles bija dikti saldas, paldies! No getiņa līdz olimpiādai! Paldies! Ejot uz laukumu, man bija milzīgā pārliecība, ka mēs esam uzvarējuši jau pirms spēles. Es nezinu, kāpēc man tā likās, bet citreiz tev ir sajūta, ka būs labi vai nebūs labi. Un tad pirms šīs spēles man tiešām bija sajūta, ka būs labi. Un pat mums bija, es nezinu, tur, kāds bija tas rezultāts, 9-3, man liekas, ja nemaldos, mīnus tur 6. Tāds diezgan liels mīnus mums bija ierauts.
Un pat tajā brīdī man nepametā sajūta, kad es zinu, ka viss būs kārtībā. Varbūt tas izklausās augstprātīgi, bet tāda bija man tā iekšā sajūta. Jūlijā Nauris Miezis, Edgars Krūmiņš, Agnis Čavars un Kārlis Pauls Lasmanis kļuva par pirmajiem olimpiskajiem čempioniem 3-3 basketbolā. Pie TV ekrāniem bija visa Latvija un, protams, arī otrās mājas Griziņkalns. Raudāja, Antons raudāja, Raimonds raudāja, Jānis Āra raudāja, visi raudāja. Un tās bija tik daudz prieka asaras, man liekas, Latvijā vienlaicīgi. Es pieļauju domu, ka visur pēc tam skatoties kaut kas video. Nu jā, tādas brīžas ir pirmkārt vērts piedzīvot. Un tajā brīdī jau tu nezini, tā kā piemēram es, kad sāku darboties basketbolā, es noteikti nekad negaidīju, ka es piedzīvošu tādu mirkli, kurš būs uz mūžiem tev paliks atmiņā, tik emocionāls. Vēl tu stāvi Griziņkalnā, kur tas viss ir sācies, un tu skaties lielā ekrāna, un tur ir fani, un tur neraudāt būtu grēks. Es nedomāju, ka es esmu tāds pārlieku emocionāls cilvēks, bet tad, kad Lasmans iemet finālā to pēdējo metienu, man bija asaras acīs. Es domāju, tas ļoti daudz ko izsaka, ne tikai attiecībā uz mani. Es zinu, ka daudz mani draugi paziņas tiešām apraudājās. Tas, ka viņi tur uzvarēja, tas ir viens, bet otrs ir ļoti grūti uzvarēt, kad no tevis visi to gaida. Es raudēju, jā, bija tāds moments, jā. Es nezinu. Tas bija tāds īstais karš starp Krievijas izlasē un musējiem. Un, protams, es zināju un es uzrakstīju Raimim, ka musēji uzvarēs. Un vienam čalim no Maskavas. Jā. Viņš teica, nē, ko tu tur mudi? Es teicu, redzēsi, jā. Jums ir. Un tāpēc, ka tas ir logiski, jā, mums bija labākie vispār, visur. Un ir, un būs. Vienā brīdī likās neticīgi, ka varētu būt, un mēs tam neticam, tomēr kļūstam par čempionu Lasmans iemet izšķirošā. Un... Es tur bļāvu, es tiešām bļāvu, un man tāds iekšēji es raudāju. Negribēju parādīt savus vīrišķīgās asaras tajā brīdī, bet iekšēji es raudāju no gandarījuma un aizkustinājuma. Tā kā bija superīga diena, un tas man atmiņā paliks. Es raudāju par to, ka bija jāsakrīt ļoti daudz apstākļiem, lai šīs zvaigznītes uzspīdētu tik spoži. Un tas bija tā kā tādā pasakā. Jo es jau tur redzēju to pudu sāles, kas bija apēsts pirms tam pašiem puišiem, ar visām traumām, ar visiem Jansoniem un visādiem kretīniem no basketbola savienības pirms tam. Lai man kolēģi nedusmojās no basketbola savienības, mēs, protams, atradīsim veidu, kā strādāt, bet šajā posmā vairāk tika traucēts nekā palīdzēts. Tanī brīdī, kad bija šis olimpiskais zelts, man liekas, pēc pēdējā metiena man arī telefons uzsprāga. Man liekam piezinu un uzrakstīja kādi 500 cilvēki, kuriem likās, ka man ir kaut kāda saistība ar to. Un es domāju, beidzot, tad, kad visa pasaule pagriež kameras uz kaut kādu mūsu darbu, un uz tiem puišiem, kas tā kā iznāca no getiņa. Tad beidzot mēs kaut ko esam izdarījuši. Un man varbūt pat bija tāds lielāks emocionāls mirklis par to, ka tik daudz tika darīts, un tik daudz dažādiem jauniešiem cilvēkiem tika radītas iespējas, un,
Un mēs radījām sevi iespējas un tik ļoti augām un dzīvojām tam visam līdzi. Braucām pa tiem reģioniem dienu, nakti, teltīs, neteltīs, viesnīcās, mašīnās un tā tālāk. Un tā joprojām un pēkšņi tev ir visas jomas uzmanība. Protams, ka patīkam. Citreiz mums ir apsveikt dzimšanas dienā ar kādu ļoti sirsnīgu, nezinu, postu vai vēstuli, arī asar nobirst. Tā kā tanī brīdī tās bija tādas īstas prieka asaras, aiz tā, cik tas bija nereāli. Es pagādam vēl to neaptveru visu un droši vien pazvanīšu. Jā! Ajā! Es pazvanīšu ģimenei un es domāju, tad jau emocijas aizies. Šoks pagaidām ir šoks un es staigāju pa mākoņiem un es nezinu, kas notiek un es nezinu, ko darīt un es kosmos. Paldies jums liels! Paldies! Urā visai Latvijai! Komandas emocijas pēc uzvaras Tokijā bija neaprakstāmas, taču neviens sinoptiķis pat nespēja iedomāties, kāda vētra viņus sagaida Latvijā. Man personīgi bija mazais uzdevums nesākt bimbāt, kad sievu satieku, jo es viņu ieraudzu, ja viņa bija raudāšana ceļa, un tad es mēģināju to teikt, kad veicis negrib raudāt, ka viņš vēdina acis, un viņš to augšā lējās, kā tas tas kamols kāpa, un tad es kaut kā noturējos, tas bija pirmais mans pašmērķīts, pēc tam, ka es redzēju, ka visi tuvie, kas ir to visu, gājuši ar mums kopā, B komanda bija arī atbraukusi, nu, visi getiņš Latvijas olimpiskā vienība, olimpiskā komiteja, Raimis, visi bija blakām, un tā kā visi jau zina to visu tās, un tad tas tāds emocionāls bija pārsteigums, nu, forša šitai, tāds pirmais tāds, forša sagaidīšana. Bet kas tālāk notika, wow, tie ir griesti, nu, es jau esmu emocionāls un viss, tad tev sveic, nu, tie labie vārdi arī, tās visas high five parakstīšanas, tas jau viss tikai pozitīvi tev ietekmē. Un tad tu iekāp pakalnu, nu labi, brauksim, tu apsēdies tajā mašīnītē, tur visiem parād čau, nu kas tālāk. Un tu vienkārši skaties, ka visi to ceļu no lidos līdz Zaķeslavai ir cilvēki. Ar močiem, mašīnām, lietu stāv ar bērniem, visi tur krūmņam mīlestības vēstules met un puķis tev met un taurē un svilina riepas. Kad ugunsdzēsē depo pat ar izlaistām trepēm stāv un tad korķis, cilvēki no vienkārši brauc mājas, ierauga mūsu izlaist no mašīnām, skrien tev sveik. Vau, wow, nu kaut ko tādu. Kā Nauris teica, mēs esam dulta tauta, ka šitā varam darīties, un tas bija kaut kas episks. Grīziņā vienmēr ir forši atgriezties, kā Nauris saka, tas ir tā kā mūsu mājas, tas ir, ka tu esi Grīziņā trenējies 7:00 no rīta, svarus cilājis vai mētājis, un ka tu aizēji vienkārši parastā dienā saulīt spīd, kad viņš ir pilns un viņš tev grib apsveikt, tas vienkārši tik superīgas emocijas. Kādas ir tās emocijas atgriezties vietā, kur viss sākās? Fantastiski. Nu, kā jau mājās, kāpēc smaga padarīta darba, tu vēlies atgriezties mājās un tādā labā atmosfērā pavadīt to laiku. Un šī ir tā forša atmosfēra, par ko esmu ļoti laimīgs. Tev vienmēr ir bijis tā, ka silta sagaidīšana un tie cilvēki, kas īsteni mums arī vienmēr ir jutuši līdz gan grūtajos brīžos, gan priekos, gan bēdās. Bet forši, ka cilvēkiem patīk un, protams, ir baigais lepnums par šo vietu, par vispār šo kultūru kā tādu. Un tagad olimpiskās spēles uzvarēts, wow! Nu, tas, es domāju, iedos tādu labu grūdienu arī Latvijas 3x3 basketbola. Uzreiz, kad 3x3 izlases uzvarēja olimpiskajās spēlēs, nākamajā turnīrā Grīziņkalnā bija par 50 komandām vairāk. Un tieši jaunieši tā kā vidū. Visi nāca spēlēt, visi bija tik pozitīvi. Pilnīgi vispār visu tā sezona, tā kā sezona beigas bija tā kā bišķiņ, nu, pacilāta, tā kā svētki, kas nebeidzās. Un vēl joprojām tā bišķiņ liekas, ik pa laikam kaut kur atkal, tad tur viņi dabūja kādu apbalvojumu, tad liekas, cik forši notikums bija vasarā, un visu laiku tas tā ir augšā. Bet vasarā, jā, pirmkārt, jauniešiem, nu, kad es viņus arī intervēju, visu laiku bija, kad es gribu spēlēt NBA, bet tad tu vasarā runā ar mazāko grupu, kas ir U10, un viņi saka, bet es gribu būt olimpiādā, es gribu būt 3x3 basketbolists, es gribu braukt uz pasaules tūrēm un tā tālāk. Un tad liekas, wow, kā
kā ir pamainījies tas mindsets, kas ir bērniem. Zelta medaļa Tokijā nav nejaušība. Ļoti iespējams, ka tas ir Tauriņa efekts. Es pirmo reizi iegāju Grīziņā, tas bija 2002. 2003. Gads. Tajā laikā es uzsāku tādu, kā es biju brīvprātīgā tādā jauniešu organizācijā Vantis. Un Grīziņkalns tajā laikā bija pilnīgi miskast. Un to vietu mēs bijām izraudzījuši kā vietu, kur varētu jauniešiem veidot nu, parku, tādu atpūtas parku. Un primāri tas būtu skateparks. Aiziet! Čau! Te mēs sākam pirmos darbus jaunā skateparka veidošanā. Šitas grauds viss būs prom nafiga uz izgāstuvēm. Te viss būs bišķiņ tīrāks, nākamreiz būs vēl tīrāks. Un 1. augustā būs pavisam tīrs un te būs pilns ar rampām. Jūs neticēsiet, bet būs un viss te kņudēs jums pakļūdē, ka jūs te atnāksiet. Dr. Zīrups, zobārstniecības kabinets numur 4. Daudz reizes policijas mums brīdināja par to, ka ilgāk par tikiem un tikiem nevar palikt, jo tur atkal kārtējs ir kāds nogalināts vai kāds ir izvarots un tā tālāk. Nu, tāda bija tā realitāte Grīziņkalnā. Geto Games Grīziņkalnā ienāca 2009. Gadā, tad, kad bija tieši tā lielā krīze finansiālā un visādi slikti gāju, un tad mēs iepazināmies ar Raimondu, jo Raimonds, es atceros, man liekas, ka tas bija piekdienas vakars, un Raimonds zvanīja manai direktorei Ilonai Bičevskai. Man liekas, ka mēs gatavojāmies ZZ čempionātam, bija 11 vai 12 naktī, un viņš zvanīja un teica, ka viņš labprāt gribētu organizēt turnīru sev un saviem draugiem. Un tā arī tas viss sākās, tad Ilona satikās, tad viņi tur savā starpā kaut ko izrunāja, un Ilona teica, Sanda, tu varētu palīdzēt Raimondam. Man liekas, ka jums tur labi sanāks. Pateicoties pasākumiem, kas tur regulāri ir notikuši, un arī šai te principam, ka tā ir mūsu sporta baznīca, kas nozīmē to, ka mēs ne smēķējam, ne lietojam apreibinošas vielas. Tanī brīdī, kad mēs sportojam, tas arī ļoti mainīja jauniešu uztveri. Un pati teritorija, pats šis te rajons ļoti attīstījās, pateicoties tam, ka tur bija arī regulāri policija brauc, regulāri pieskatīja tas, kas tur notiek. Un pamazām šī kriminālā puse, viņa pazuda. No īsta geto līdz olimpiskajam zeltam. Neticami. Pēc svinībām vairāku mēnešu garumā Pelnrušķītes stāstam tika pielikts skaists punkts. Trīs zvaigžņu balvas ceremonijā, kur tiek godināti Latvijas labākie sportisti, olimpiskajiem čempioniem bija 5 nominācijas. Ar Agnielu šito te pasākumu izbaudījām pagājušajā gadā. Un tur mēs bijām nominēti, bet mēs neko nedabūjām. Cerams, ka šoreiz būs, daļ mūsu sasniegumiem mūs novērtēs un dabūsim kādu balvu. Palūdzu. Jūtās pelnījums komandu? Es tāds jautājums, jā, interesants, bet mēs jūtamies, ka... Nu, es esmu točni pelnījis. Par gada notikumu sportā ir atzīts sportskais panākums. 3x3 zelta medaļas Tokijā. Gada sportists šogad mums ir Kārlis Pauls Lasmanis. 3x3 basketbola izlase! 3x3 basketbola izlase! Tokijas varoņi uzvarēja visās 5 nominācijās. Viņu dzīves uz mūžu ir ieguvušas zelta spīdumu. Vai galvu reibinošais panākums ir atvēris jaunas durvis arī Geto Games? Un tur pateicoties puišiem, Getiņš tika kaut kur nolikts uz kaut kādas pasaules paplātes, jo viņi intervijās atsaucās uz Geto, bet... es domāju, ka pagaidām ar šo olimpisko zeltu mēs vairāk esam tomēr lokāli atzīti. Pagaidām tāda pasaules atzinība nav, ir pasaules atzinība ir Latvijas basketbola. Pasaule nezin par to, no kuriem tie puiši radās, viņi nezin par to, kā tika disvalificēts Miezis, viņi nezin par to, kā tika norakstīts tur Krūmiņš un Lasmans un tā tā, viņi nezin par to, ka Čavars bija beidzis savu karjeru. Pasaule domā, ka Latvija kā basketbola lielvalsts zināja, kā vajag sagatavoties olimpiskajām spēlēm.
Tāds ir, es domāju, ka pasaules viedoklis. Nu, viņi arī zināja. Galvenais neko nedarīt, jo parasti ir entuziasti, kas visu izdarīs. Latvijai tā ir vienmēr. Štrombergs, entuziasts, Porziņas, entuziasts. Kas tur sakars ar visiem pārējiem? Olimpiskie čempioni, entuziasti, kuri izmantoja Getiņu kā labu platformu un atspērienu. Pēc tam Latvijas basketbola savienība palīdzēja sadalīt nodokļu maksātāju naudu priekš tam, lai apmaksātu tur biļeti, tur, nezinu, tableti vai vēl kaut ko, viss. Viss. Nu, vēl traucēja. Tāds bija uzdevums. Tātad mums ir uzdevums drāst vienam otru, lai mēs kļūtu spēcīgāki. Tā ir pagaidām Latvijas veiksmes formula. Fuck it, ir jāmainās. Pirms mainīt pasauli vai sistēmu, droši vien ir jāsāk ar sevi un apkārtējo vidi. Neviens no mums nav ideāls, bet tas nav attaisnojums, lai stāvētu uz vietas. Pirmais manas iespējas, kā es atceros Raimondu, tas bija uz Čaka ielas. Mēs gājām ar Ilonu no Avantis direktori un piebrauc sarkans busiņš, atverās durvis un saka, lecet iekšā. Un es skatījos, kas tas par busiņu ir un kas tas par... Kas tas par džeku tur priekšā sēž? Viņš izskatījies pēc pilnīgi bandīta. Un es nevarēju saprast, kāpēc tik daudz ir jālamājās visu laiku. Kāpēc ir jābūt tik rupjam. Un es patiešām pirmo reizi šādu veidu cilvēku bija satikusi. Nu, kaut kā tā bija sanāca savā dzīvē. Dzirdēju viņu. Un pēc tam mēs sākām strādāt kopā un... Mazliet sāk atrast šīs te atbildes, bet es ir pilnīgi cits Raimonds, kāds viņš ir šodien. Šodien šis Raimonds ir, manuprāt, daudz cilvēcīgāks, daudz vairāk spēj izjust un iejusties otru cilvēku kādā. Viņš noteikti ir daudz lielāks sapņotājs un tic cilvēkiem un tic sev un tic tam, kas, ka var būt savādāk un var būt labāk vidu un vietu un laiks. Ko es gribētu pateikt tiem jauniešiem, kuri varbūt šobrīd jūtās līdzīgi, kā es jūtos, kaut kur nesaprasts. Jo jūs ātrāk sāksiet dialogu, patieso dialogu ar sevīm, un jo jūs ātrāk saptīsiet algoritmu, ka ieguldītais darbs ir vienāds ar sasniegto rezultātu, nu, jo ātrāk jūs tiksiet ārā no savām kaut kādām tām iekšējām kaitēm un buntiem un tā tālāk. Jo buntoties var ļoti ilgi un mērīt robežas un tā tālāk, bet tas laikam jādara ir paralēli. Un šobrīd ir tik daudz informācijas, tik daudz ko smelties, ka ir jāsaprot, ka iznīcināt savu veselību ar narkotikām, kaut kādiem atkarību raisošām vielām un kaut kāda uzvedība, tur lamāšanās, kaušanās vai kaut kas tamlīdzīgs. Tas viss šobrīd, nu, bez tā var iztikt, jo ir pietiekami daudz informācija, kur tev palīdz sasniegt visu neiedomājumākās lietas. Tā kā nav jēga tērēt laiku, ir jādarīt to, ko tev sirds, tā kā saka priekšā. Klausot savai sirdsbalsī, Geto Family ir izauguši ne tikai olimpiskie čempioni, bet arī daudzi citi unikāli kadri. Citur nesaprastie un norakstītie, bet tajā pašā laikā ļoti talantīgie, centīgie, sirsnīgie un mērtiecīgie Geto Games Republikas pilsoņi ir kļuvuši par Latvijas un pasaules mēroga zvaigznēm, kas ģimenisko vērtību nodot tālāk. Ģimene ir izplatusies jau krietni aiz Grīziņkalna robežām. Pēdējie gadi bijuši tādi tīpaši, man tā diezgan tā mentāli saspringta, jo tur aizgājuši visi aizsaulē, mamma teica, tur visi vecocāki arī, un jā, divus gadus atpakaļ, gadu atpakaļ, jā, labāko draugu vēl zaudēja, jā, un arī cīnījos tur, viņam arī bija veselības problēmas, un tā kā tas tādi, jā, tādi no viens puses to rūdījumu dod ir, un tu vēl vairāk to novērtē, to ģimenes sajūta ir.
vienmēr, kad esmu ceļiem, tāpēc treniņos vai kur ir, arī nu, kā jūtos kā savējie, viņi tad no vienas puses ļoti vienkārši pieņemoši ir, un tad arī tā varētu teikt kaut kādu veidu, tad otrā ģimene ir. Un tas tāds super sajūta, jā, nu, kā tā, ka tu nevis ierodies uz darbu, bet ka tu dari kopēju mēķi labā ar kaut kā tādu ģimeni ir. Un tad, nu, tā, tad jau tur neskaitās laika stundas vai kaut ko tā, ko tu iegulti, bet ja viņiem sanāk ir, tad, nu, tad jau laikam man arī kaut kādā veidā tas kaut kā sanāk ir. Šīs filmas kontekstā mēs runājam par basketbolu. Bet otra lieta ir atrast veidu, kā radīt platformu, kā iedvesmot cilvēkus, kā kopā ar šiem cilvēkiem pārdzīvot arī kaut kādas problēmas, jo ne jau viss turnīri mums ir izdevušies, ne jau viss sadarbības ir bijuši perfekts. Un mācēt kaut kādā brīdī atzīt savu vainu, atvainoties, turpināt, piecelties pēc kaut kādiem smagākiem sitieniem, vai tie ir bijuši kaut kādi politiski piedzīvojumi, vai tās ir bijušas, es nezinu, tur kolektīvā kaut kādas krīzes un bedras un tā tālāk. To jau vienkārši daudz neredz. Daudz jau redz tikai tos brīžus, kad ir šīs fantastiskās uzvaras vai superlielie pasākumi vai veiksmes mirkļi. Tanī brīdī, kad tev krīt kastes degošas no gaisa un tanī brīdī, kad tev gažās tur un krīt un jaunieši citās nost un tā tā, to jau daudz cilvēku to mirkli tā kā paši ir tā kā nākamo labspuses, bet mēs viņu izdzīvojam pilnībā. Kā parasti saka, draugus neizvēlas, bet pat draugiem tu kļūsti laika gaitā. Un 17. Gadā, kad mūs savāca kopā, mums bija katram savas vēlmes, katram savas idejas. Tad mēs vēl nebijām tā kā struktūrizēti kā komanda, bet es domāju, pēc pāris mačiem, kad tu jūti, ka tas tavs komandas biedrs ir gatavs iet ar uguni un ūdeni, ka viņš tev uzticās un ka tu viņam var uzticēties. Tas mūs kā komanda darīja ļoti spēcīgu. Mēs esam piedzīvojuši sūdīgs laiks, teikšu godīgi, mēs esam piedzīvojuši super jautrus laikus. Visos mirkļos viņi man ir atbalstījuši, es arī viņus atbalstījis. Tagad es varu likt roku uz sirds un pateikt, ja kurā dienas laikā viņi pateiks kaut kā vajag palīdzību vai kaut ko, es, cik man iespējas, es to izdarīšu. Un neko negaidot pretī, jo es zinu, ka viņi tāpat man darītu. Tas vienkārši tāds, man liekas, braču nerakstītais kods, ka tu vienkārši tu zini, ka tā būs. Un tas ir šo visu 5 gadu laikā vienkārši soli pa soli izveidojies. Un tas ir tikai laikam pašsaprotami, ka beigās tas saucamais Cinderella stories nonāca līdz tam, kur viņš nonāca. Un vienam tās ir olimpiskās spēles, un citam tas ir vienkārši visu par labu cilvēku. Atrast savu sapņu darbu, atrast un izveidot savu ģimeni. Un man liekas, ka tas ir tiešām pats būtiskākais visā šajā stāstā, ko mēs ar Geto Games daram. Un paldies puišiem, ka viņi ir spējuši mūsu vārdu nestēlt tālāk pasaulē, bet nevienmēr visiem ir svarīgi uzvarēt olimpiādē, bet izcīnīt savus ikdienas cīņas. Kas parasti notiek pēc lielu uzvaru izcīnīšanas. Bieži cilvēki salūz zem slavas un citiem pārbaudījumiem, vai arī iestrēkst slavas mirklī un līdz pat mūža beigām nespēj no tā izkāpt. Daudz retāk čempioni izvēlas riskēt vēlreiz. Pēc uzvaras olimpiskajās spēlēs mēs birojā uztaisījām ģenerālo tīrīšanu, atbrīvojām visus plauktus no vecajiem kausiem, tagad visu noslaukam. Sākam no balts lapas. Tā vajadzīgā pieredze, kas mums ir vajadzīga, viņi ir mūsos. Liekam jaunas mērķis, jaunas sapņas. Olimpiskās spēles nebija mūsu sapnis, nebija mūsu mērķis. Tas bija kā tāds izveidojies paralēls projekts un atzars, kur komanda arī beigās nu, savā ziņā tā kā atdalījās un kļuva pašpietiekam un paši spēja strādāt un darboties. Tas arī ir geto uzdevums, nolikt cilvēks uz kājām. Un tālāk viņi paši tiek galā ar sevi. Tā kā šobrīd mūsu mērķis ir izveidot 3-3 futbolu, geto futbolu, kā reāli jaunu sporta veidu, kurš varētu arī ilgtermiņā saglabāt šo te tautas sporta formu. Es domāju, ka futbols amatieru līmenī ir iespējams, ka masveidīgākais sports pasaulē.
Un mēs šo formu gribam pielāgot šiem te miljoniem ielu futbolistiem visā pasaulē. Šajā gadā, pēc divu gadu šīs te Covid pauzes, mēs beidzot sāksim geto futbola Eirolīgu. Un ir veikts nu, tāds ļoti pamatīgs priekšdarbs ar partneriem Eiropā. Viņi ir daudz braukuši pie mums, piedalījušies, mēģinājuši atdarināt un darīt līdzīgas lietas, ņēmuši dažādas prakses un pieredzi šeit Latvijā, lai realizētu savās valstīs un pilsētās. Tā kā nu, ir pienācis laiks ar plašiem soļiem doties tālāk. Mēs esam gatavi Eirolīgai. Mūs gaida Itālija, Horvātija, Ungārija, Čehija, Beļģija, Nīderlandē, Dānija, Vācija, Polija, Lietuva un, protams, atpakaļ Latvijā. Tas ir tikai sākums. Jau no pirmās dienas Getiņa mērķis ir bijis uztaisīt pasākumu ārpus Latvijas robežām. Bet, ja sākumā tas bija vairāk tāds kā sports, tad šobrīd mēs saprotam, ko mēs gribam izdarīt un mēs vēlamies mūsu ideju nodot tālāk Eiropas organizācijām vai Eiropas futbolistiem to Grīziņkalna dvēseli parādīt un iededzināt varbūt citas sirdis Eiropā un pasaulē, lai viņi kopā ar mums vai arī bez mums būtu spējīgi, es teiktu, uztaisīt futbola revolūciju, jo tas, kas notiek šeit, tā ir jauna pasaule. Puiši ieguva olimpisko zeltu, savukārt mūsu uzdevums ir izveidot kaut ko lielāku nekā pašas olimpiskās spēles, un nav svarīgi, kurš tur iegūs to zelta medaļu. Cerams, ka tie būs latvieši. Vēl viens elpas vilciens, vēl viens bez spēka kliedziens, caur pūlēm sviedros tā nāk, tā mana brīvība. Tā mana brīvība. Iznāk pa durim vēl gaisa pilnā krūtīm, atkal staigāju pa ielām, kā man nesēž aiz rūtīm. Es tās uzlūkoju augam, būdās pas ar savām asīm, dzirdēju kliedzām cauri nemierīgām naktīm, starp galstām mājām, aizvadītām dienām. Staigā cauri lītnes, neko cilvēks pa vietām, tas ietil mums istaps, tur starp sienām. Bet iznākam un aiziem, mēs tikai caur vienām. Iznākam un aiziem, mēs tikai caur vienām. Tikai caur vienām, tikai caur vienām. Tu nevari atņemam brīvi, tu nevari atņemam to. Es esam dzīvuši brīvi, un mums tas jāizmanto. Tu nevari atņemam brīvi, tu nevari atņemam to. Es esam dzīvuši brīvi, un mums tas jāizmanto. Lasim ir teiciens viņu mīļākais, vai tu viņu vari atkārtot? Pasmaidi, jo smaids neko nemaksā. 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 Pasmaidi. Vēlreiz. Pasmaidiet, smaids neko nemaksā. Pasmaidi, jo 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 smaids neko nemaksā. Ikdien steigā savu pienākumu vadīts, neaizmirst beigās par to, kas tiešām svarīgs ir tev. Tas, kas tūs un vēl garīgs laiks sev, būs tos labākais palīgs, meklējot laim šajā pasaules drūzmā un dzenoties nopakaļ naudas plūsmai, labāk pataup spēks savai pēdējai lūksnai, lai pateikt dzīvē, kas patiešām trūksai. Priek, ko nevar nosvērt pāris gramos, salīt litros un izpūst dūmos. Algas, ko redzu skatienos drūmos, nespēs man pateikt acīs, ka kļūdos. Tas ir mans laiks un izvēle dzīvot idejas vārdā, sevi ziedot laikam un vietai, kas visus var vienot, novērtējot vienam otru un cienot, novērtējot vienam otru un cienot, un cienot, un cienot.